Facebook laid mani vaļā. Facebook laid mani vaļā. Svistjavā usmā roka kurst, sārdās acīs dur un pulsē. Nebeidzamā lenta slīd, a feikus viņas nav pat pusē. Divām kareiviem nav miera, kursos vīrās asmens laistās, klaviatūrās klikšķī dārda, trāpīgs komens troļšķīs. Kas ir labs un kas ir slikts, kas ir sakls un kas ir dziļš? Sejaucies visbezgalīgā lentā, jāmet mies un jāiet pakrist, sūderālā iešu pakrist. Nepadodas laikotāji, nemet mieru un šērotāji, komet karam neredz beigu, ap pirksti sīk ar lielu steigu. Viedok līderu ģenerāli, influenceru pulka veržis, visur laiks ar vēja spārniem, rīta ausmā nelūgtā. Kas ir labs un kas ir slikts, kas ir sakls un kas ir dziļš, sajaucies visbezgalīgā lentā. Jāmet mies un jāiet pakrist, sūc ar visu iešu pakrist. Smirdīgi prāti, smirdīgām mutēm, smirdīgi klikšķim, smirdīgiem taustikļiem, smirdīgas domas, smirdīgi pasauli top. Paņēm skalu, nodūru vēlnu, atskrēmāls suns, nokodas lāpes, atskrēmāls kaķis, pārkodas lāpes.